mēs ar Džoni jau esam nofilmējuši. Gultā. Mums bija jāemitē seksa skaņas. Un tas bija kā viņš uzvedi. Tas bija tiešām, tu tā dari. Come on. Viņš tādi lauki, nu riktīgi lauki. Nu kuši, nu kuši. Paldies, Baja, par sarunu, un lai tev dzīves prieks pietiek vēl 100 gadiem. Jā, paldies, un paldies jums, ka jūs tik sirsnīgi aplaudējāt. Divas reizes! Tā jau redzēs. Interesanti bija 92. Gadā. Lūk, sartītu, pa 92. Tagad, gribēju pakastīt. Tagad jau vairs nav tik interesanti, tagad mēs tikko radāmies. Wow, mēs bijām Narzāna, Bahusa un Dionīsa nomocīta grupā. Aha. Un spēlējām ne jau Arēna Rīga vai Gors Rēzeknē vai Vidzemes koncertzāli lielās, bet mums bija, nu, kā sanāca 92. Gadā, nesen tikai atgūts tā tur, kas mums ir, vai ne? Un paši vainīgi. Jā, un tagad, nu, kur ir? Tam mums bija 11 vai 12 cilvēku sastāvs. Pūtēja grupa bija vēl lielāka un vēl bija sievietes piedziedēja. Andela vēl bija un vokālisti, nu, blīca baigā. Un Argo, tagad tur ir dzīvojumā māja Teikā pie Kojām, Argo, tāds klubs students pie Teikas rajonā. Tagad tur ir dzīvojumās mājas uzcelts. Mēs tur spēlējām, nu, viena no mūsu pirmajām spēlēm, tā skatu, tik, mēs 12 cilvēki tā skatu tik liela, ka šis beņķis, nu labi, abi kopā, aptuvē. Un jūs tur tie 12? Un mēs 12, jā, un dragājam vaļā, zinu, un nu, savus 7 dziesmas, kas mums bija, bet 3 taimos, nu. Nu jā, tā, nu tā, nospēlē vienreiz 7, tad Dionīs, un tad nāk vēlreiz, un tad jau, bet viņš katru reizi skan savādāks. Un tur jau tas kaivs, saprot, ja? Nē, tas jau no, protams. Bet tagad tā. No sastāvuma. Bet tas, ne, bet tas joks sākās tikai kaut kur pēc trešās dziesmas, jā, jo mums bija Jurīts, tāds trompetists pirmais, un no Kuivižiem viņš bija, jā. Un, vai Kuivižos, labi. Jā, labi gan. Un viņš, un tagad es jūtu, trompeti pazūd, jā, trompeti nav. Nu nav. Nu, tomēr maz skatulīta, Dionīs, Bahus, vēl viss. Un nokritis zemē, jā, visu to tauri. Nu, nē, nu, blakas skatuvē, nu, nav maz vietas, nu, jo tur vēl tur saksofonists un trombonists, nu, vesels bars un Andel un es un tā. Un šis nokrīt, un kā, nu, viņš pagriežās jau un kā papakaļ. Apsargs tur stāv blakas. Nu, nekādi ir apsargs, ko viss uzvalks, viss krūta, 92. Gadā. Rozā blazers. Un viņš došēja, ka palaida garām. Un viņš, jā, viņš, ne, nu kā, viņš redz, ka viens džeks, ierēbs džeks ar trompeti kāp uz skatuves. Tāpēc, ka viņš nelaiž, viņš nelaiž, ar tam jāpūš solo, viss, tad viņš ar mikrofonu jau nav tā kā smagi, tagad pakaļ jāiebās līdz, visur velkās uz tualetu un visur tie mikrofoni. Tā bija, nu, jāpūš tur, ka, nu, iedomājies, te vēl skatu 12 cilvēku un katram pa statīvām vēl, ja? Un šis netiek augšā, tā, trompets mums nav. Skan dziesma Zivis, mēs viņu tagad atkal esam reanimējuši, tā ir viena no retajām dziesmām, kur man jālaiž lundis, man tikai piedziedājums, jo ģirds, jā, garais mums zied, jā, viņš tur dīrā tādu rečitatīvu, un es tagad, otrā pantā viņa nav, es arī, viņš tur blaku stāv, es skatos, kur tas trompetis, bet nav arī otrais pants izpaliek, un bass pazudis, es tev pagriežos kaujās, abi tur tāda noeja no skatuves, durvis vaļā, jā, tāds maz, un basists mūsu pirmais Modris ar maz augumu un ģirds ir garākais cilvēks latviešu popmūzikā, tas pretī, un nav, neskan bass, neskan trompet, neskan pants, Andel man iebāk stūri dziedi, bet es jau zinu no tā gabala tikai to piedziedāju, tu zvejo zīvis, a mani jāskaita, tur tas Arsta Rulsmirus tipa tāds bubināmais. Nu, to es neatceros. Nu, šitā mums bija, jā. Tā kā, un tā bieži vien gadījās viss. Oi, kas tik nav bijis. Bet tas 92. Gadā, un tad nu, aizvien palika garlaicīgā. Un tā, lūk, arī Arēna Rīga. Un par dažām televīzijām es arī no iepriekšējās izrādes gribu izstāstīt vienu stāstu, jo pa sezonā pagājušajā gadā bija kam pēdējā sezona? Ugunsgrēkam. Kurš bija skatījās Ugunsgrēku? Godīgi, vismaz viena sērija.
ok, es šodien neatklāšu vairāk, labi. Bet es pateikšu labi, ka viņš beidzās, jo ugunsgrēks pēdējā laikā bija palicis tik slikts. Ja es no rīta ziņās izlasīju virsrakstu, ugunsgrēks izposta ģimene Valmierā. Es nezinu, vai runa gāja pa īstu ugunsgrēku vai pa to seriālu. Un pati pēdējā lieta, seriāls viņas melo labāk, cik saprot, jūs neviens viņu neesat skatījušies, neesat arī vēmuši džastā, protams. Neko no tā neesam darījuši. Bet seriālā viņas melo labāk, par to es parunāšu minūtīti un laidīšu atpakaļ pie... Es sajaucu ar to Latgali, Jānis, jā. Un tur ir tik daudz produktu izvietošana, viņas melo labāk, ka viņi nedaudz aizmirst izvietot sižetu. Būtu godīgi, ja viņa reklāmas pauzēs bišķi izvietot sižetu tikt ar 5 sērijām cauri, nes 8 sezonas. Es norunāšu vienu dialogu no viņas melo labāk. Sazinās divi gangsteri, ja Latvijā gangsteri, viens, protams, Andris Bulis seriālā, otrs Normunds Laizāns. Viņu dialogs. Čau, večukiņu, mums vajadzētu nokārtot to nopietno lietu. Vajadzētu gan, mums vajag satikties. Kur tu šobrīd esi? Es Rīgā. Iepirkuma centrā Rīga Plaza ar 60 lielveikaliem, stāviet uz jumta, 8 kinoteātriem un ļoti labu ēdināšanas un 60 dažādiem apģērbu veikaliem tev un tavam mazajam. Kur tu esi? Es tepat pie Rīgā, hotela Baltvila ar lielisku skatu uz ezeru apkalpošanu numurā un šokolādes masāžu. Mums vajadzētu satikties neitrālā vietā, kur tas varētu būt. Nu, Moška Jūrmalā Baltic Beach Spa Hotel. Vienīgais, vai tu tur var nokļūt 40 minūšu laikā? 40 minūšu laika? Ādaži. Večkiņ ar savu Honda no Honda Auto Rīga, es tur nokļūšu 25 minūšu laikā. Savākš tev no Rīga Plaza, iepirkuma centra, 60 lielveikaliem, 8 kinoteātriem un stāviet uz jumtā. Un pašās beigās par šo seriālu. Viss sliktākie cilvēki, kas ir sliktāk dara savu darbu pasaulē, nav dziļi violets. Jūs esat otri sliktākie, jo viss sliktāk savu darbu pasaulē dara. Viņas melo labāk casting komanda. Viņi pirms iepriekšējās sezonas bija izreklamējuši. Būšot jauns tēls. Izsitēs Igors. Viņi uzreiz neatklāja, kas spēlēs izsitē Igoru, teica tikai, ok, Latvijā slavens cilvēks, bet ne aktieris. Man galvā pirmā doma – Mairis Briedis. Lauris Reiniks. Lauris Reiniks bija izsitēs Igors. No visiem cilvēkiem. Protams, viņš nomira 4. Sērijā. Paldies! Lai norisinās darbību, tātad. Tātad čaļi. Čaļi, nu kā jau čaļi? Ko viņi dēļa? Viņi krāsaini no metāla vāc. Ja? Nu, vajadzībām. Kas, ko dzīvē, ka nav, ka krāsainies metāls pieplūst? Jāsakrāja visās krāsās. Precīzi, viņi jau uz krāsām. Iespējams, varavīksni grib salikt, nevar zināt. Bet, nu, nebija rakstīts nekas par orientāciju. Var sakot, čaļi vāc metālu. Vāc to metālu, un tad tur kaut kāds, nu, kā jau metālistiem, kaut ko nevar sadalīt savā starpā. Vienam līdz ir pneumatiskā pistole. Domājiet, vienkārši tāpat paņēma, ne, lai šautu. Ar vienu čeli, kam viņam konflikts, viņš pa viņu riktīgi savālē ar to pistoli, tas bēg projām. Jo zini kā, nu mazkalibermē tomēr. Nav tā, ka jaks un gar zemi. Nevar jau nuši, viņš jau var tik pavērst ārā pufeikā visdrīzāk. Viņš to sašauja viņu un tas bēg projām. Tas, kurš viņu pušauja, saprot, nu, ka tas aizbēgs un nostučīs policijai, ko viņš skrien viņam pakaļ, viņš viņu panāk. Jo viņam ir tikai pistoli un viņš ir labs skrējējs. Viņš viņu panāk nogāž gar zemi. Bišķiņ iespārda, nu, kas saka profilaksei, un tas vēl joprojām pie dzīvības. Ko viņš dara? Viņš šauja viņam galvā ar to mazkalibreni. Pats pieņem absolūti vaiprātīgu lēmumu, ka tas miris. Nu, tas, pa ko viņš šāva, bet šis nav. Nu, vēl, bet es uz priekšu skrienu notikumiem. Tagad viņš saprot, ka viņš viņu ir nogalinājis, ko darīt? Jāved uz purvu. Nu, kaut kur noslīcināt, nu, lietiskie pierādījumi. Viņš viņu sasien, piesien pie traktora. Un velk uz purvu. Nu, jo kā tu savādāk aizvilksi, zin kā, neuzkrītoši, velsais traktora. Viņš velk to čeli uz purvu, un baigi jau nu nevar purvo pabraukt traktoru. Nu, tie, kas ir braukuši pa purvu ar traktoru. Nu, tak iestiga tas sūdu traktors, nu. Iestiga, tak gandrīz noslīcināja traktoru. Un tajā brīdī, kad viņš jau tā kā, nu, saprot, ka, nu, mēsla baigie, viņš ierauk, ka tas sasietais čelis, tak dzīvs vēl ir, saproti? Ko viņš dara? Viņš skatās, ar cirvis līdzi ir. Un necē, viņš baiprātīgs stās. Bet tā, viņš ņem to cirvi un iecēra tam otram galvā. Nu, lai stabili, ka beigs, jo zini, ka pneumatiskāka neņem. No cirvis tak paņems. Un tā, viņš saprot, ka cirvis ir dziļāk, viņi iemest nevar slīcināšu un nebūs laižās lapās. Domā, tas čelis ar cirvi galvā nomira? Nu, nē, tak izrāva cirvi, izsauca policiju. Reāls stāsts. Vīries mēģina ar pistoli, ar cirvi, ar traktoru un slīcināšanu purvā noslīvēl paziņu. Oh my God. Latgalē cilvēki dzeivēgi.
viena svarīga ziņa par basketbolu, ko mēs ar citu paturpināsim, basketbola tēma pēc brītiņa. Basketbola leģenda Valdis Valters pagājušā nedēļā izvicināja dūres ar sporta funkcionāru, politiķi Edgaru Jaunupu, iespējams, pamanījāt. Un šī dūru vicināšanās notika, kā jau mūsdienās tas notiek, starp īstiem večiem Twitterī, loģiski, kur tad vēl veči var izvicināties. Mēs varam parādīt jums arī to tvītu gadījumā, ja palaidat garām, tiešām svarīga informācija. Edgars Jaunups, lūk, ietvītoja, pasakainas emocijas sniedz Eiropas čempionāta laikā, basketbola komanda, tad patiesi slapnums, bet arī tik sāpīgi, vienīgais, kas pietrūka, mazliet veiksmes. Liekas, nu kur te kašķi atrast, Valdis Valters atrada, lūk arī uzreiz atbildu šim tvītam. Kamēr tāds pīdērs kā tu būs pie basketbola, veiksmes nekad nebūs. Es redz, kā? La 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 Ernest! Tādā gadījumā, ja jūs esat palaiduši Ernestu garām, kas ir, es nezinu, vai tas ir iespējams vispār, ja, bet Ernestam ir viens tāds specifisks talants. Ernests runā balsīs. Dažādās balsīs, un viņa balsu vizualizāciju mēs arī uztaisījām. Vai var lūk, šīs ir visas Ernesta balsis. Viņas visu salikām pie tāda paneļa, diskusiju galds, un ar visiem šiem cilvēkiem mums būs arī iespēja aprunāties. Ja? Kādā stāvoklī ir satiksme Rīgas ielās, Paulu? Jā, no satiksmes. Faktiski vasarā iesaktie remonti tagad izskatās iet uz beigām. Lai gan... Lai gan bedres joprojām ir. Nu, ko saka, gaidam sālu. Jā, sāli gaidīsim. Man bija jautājums Godmaņa kungam. Ivaram Godmaņam. Godmaņa kungs, sakiet, te ir tāda diskusija par tiem čekas maisiem. Ir jāvar vaļā vai nav jāvar vaļā čekas maisi? Kāds ir jūsu viedoklis? Pirmā kārtā es jau netīšu līdz atvēru. Pots numur divi. Nekas tur tik šausmīgs nav, iekšā. Faktiski, manuprāt, tas liekas vairāk tāds populistisks lozungs bez reālas implementācijas. Bet nu, jūs dzirdēts, ka jūs tur arī esat, kas saka, padzīvojies. Tās visi sūstri, es varbūt, tā ir tāda tošu bulvēšana. Ticēšu uz vārda. Vienkārši jautājums, kā pensijā, Bērziņa kungs? Dede, paldies, es esam vienīgi nītāre dienas vieglāk rīt šobrīd un kaut kā vasaras sezonā jau tur pa dārziņa drauska rušanās. Jā, paldies. Lamberga kungs, es te dzirdēju, ka nākamnedēļ jums ir kāzus, jo jums ir gan krimināla lietas skatīšanā, gan uz parlamentārās izmeklēšanas komisijām vienlaicīgi jābūt. Kā jūs plānojat ar to tik galā? Nu, pirmā kārtām tīra. Tīra lieli mēli. Un mēli. Jo man ir jābūt uz kādām 4-5. Paldies, Ločmilis kundzei, Nelijai par to. Viņa žurnālam ir. Reitingi noteikti cēlušies tagad. Jā. Jā, lai viņai veic uz citu nelaimi izbraukt. Galvenā vieta, kur man ir jābūt. Juris Kulakovs mums arī ir pievienojies. Un Kulakov kungs, vai ir kaut kas tāds, nav jums kā komponistam, par ko tiešām jūs negribētu rakstīt dziesmu? Par ko es negribētu domāt? Jā, nemocīsimies. Tā tiešām tā ir lieta. Par ko nevajadzētu
Mārtiņš arī mums ir tik daudz viesu šodien ārpās. Mārtiņš Rītiņš mums arī ir ciemos sveicināts, Mārtiņ, un es gribētu uzjautāt, vai ir kāda tāda ziemīga recepte tagad nāk, tas augstais laiks, ko tādu mēs varētu pagatavot? Labvakar, šo pārvieko vakar no Mārtiņa un no Jāņa. Vakar. Tā pirmā recepte, tas ir mana mīļākā recepte, tas ir presēta pīle. Bet pats, kas ir galvenais to pīli, tu nevari nopirkt veikalā. Tev jāiet pie zemnieka, un pēc tam, kas ir voilà, tu pīli žņaukta. Un tur iekšā... Un noslēgumā Raimunds Vejonis mums ir arī... Pirms laika jūs bijāt mūsu viesis, bet tagad kādu laiku neesat pie mums tiemos atzētas prieks, ka jūs atkal atradāt laiku. Un nu nāk jaunais gads, un droši vien, ka runai jāgatavojās, vai jaunā gada uzrunai tautai ir kaut kāds jau iestrādes, kā tur iet, ir stress, vai kā jums tur? Jā, nu labvakar. Es drusciņi gatavojos jaunajam gadam. Bērniņš atšķirī... sāka raudāt, prezidenta kungs drusku atvainojiet. Atšķirībā no iepriekšējiem kolēģiem, es negribētu mainīt tos vārdus vietām un katru gadu teikt vienu un to pašu. Tāpēc es gribētu būt godīgs. Saviem tautiešiem novēlēt turpināt cītīgi strādāt un strādāt daudz. Jo būs gan 2018. gadā grūti un vēl grūtāk. Un tas ir maziņš uzmetums, es prielīgšu klāt vēl. Sūdi būs, var sakot, sūdi būs! Ernests Jansks, paldies, Ernests! Paldies, tevi! Ernests Svenskams! Jau pētīgi! Kā tev vispār ar politiku? Interesējās politiku? Ko domā par politiku tādu? Par politiku es interesējos, jā. Tad, bet, kad, nu, kāds ir tavs pārdoms? Tu gribi dzirdēt mans pārdoms par politiku? Tagad mums nav laika. Īso versiju? Īso versijas var nospēlēt. Ah, jā. Jā. Ah. Kas bija arī trailerī. Nu, super, paldies. Kā es smējos. Ja, un filma vispār nav, nu, kā komēdija domāta, ja, bet, nu, absolūti rēcīga vieta. Un man likās, ka šitais ir jāizmanto. Un mēs jau sataisījām šādas tādas pašas savu galvu mazas montāžas. Mēs pārmontējām, principā, filmu. Norts redzēja? Norts, es domāju, ka redzēs. Un, bet par ziūdu viņš nepaliks. Es ceru, ka paliks par Nordu. Un ceru, ka viņam arī patiks. Apskatīsimies dažas labiet. Es apmāksies visā valstī līs un diezgan pamatīgi. Nu, super, paldies. Jebkam. Jām ar putām uz lūpām samiksējām ar svingeriem. Arī baigi labi iet. Tā. Es jūs visus izdrāzīšu. Nu, super, paldies. Aha. Tavu sapņu auto apklusis. Apklusis. Tavas mātes bembis izdisīs. Jā. Jo. Tavas lūpas stūri noskūpstīs. Tava sirds tad sauli ieraudzīs. Un tu jau zini, kādēļ. Un tu jau zini, kādēļ. Riepas ir jāmainā, riepas ir jāmainā fiksi. Tagad! Ja tu tās nemaini, ātrāk tebes iztiksi. Un jau visi! Riepas ir jāmainā, riepas ir jāmainā fiksi. Tagad! Ja tu tās nemaini, ātrāk tebes iztiksi. Te es
freestylu skaitu, kā Jana pirms sniega jau 20. aitu. Oh, jā. Vislabākā atskaņa vārdam māja ir ahoj, jo te ir mana kāja. Čalī, negrasies tu čakarēt mani, paņemšu tevi kā vakardien sani. Ceru tik, ka Ušakovs mīlē savu sievu, tā kā remontē brīvība sielu. Ceļiem! Es pateikšu priekšā, dziesma būs no albuma ar nosaukumu Man to nevajag. Lai skanā dziesma no nākamā albuma priekšpaks. Protams, ja atpazīstat, tad droši līdz. Celieties kājās droši, vai zālē ir kāds ir zālē, vai kāds zālē? Jā, it sevišķi sievietes. Nedzirdu? Ļoti labi, ļoti labi. Turpinām. Tā, nu, paturpinām. Jā, tur ir kodi jāspiež. Tāpēc. Debesis ir vidā tevī. Debesis ir vidā